Šoreiz raidījumā gan izēdams, esam ciemos pie futbolista Gata Kalniņa. Sveicināti manā virtuvē! Kā jau katrā gandrīz ēdams raidījumā, mēs esam uzaicinājuši sportistu un pagatavosim kādu no viņu mīļākajiem ēdieniem. Noteikumi pavisam vienkārši, sportistam jāizvēlās vismaz trīs, pēc iespējams vai vairāk būtu vēlams, no mūsu septiņiem piedāvātiem produktiem. Kā vienmēr tas ir sīpols, ķiploks, čili pipars, ingvers, medus, citrons un ābols. Tātad, Gati, pastāst lūdzu, ko mēs gatavosim? Tātad, mēs gatavosim šodien tunču salātu, kurš sastāvdējās būs sīpols izvēlos. Tad mēs izvēlēsimies sīpols, ķiploks, nedaudz pieliksim arī čili piparu un beigās uzspiedīsim tādam svaigumiņam citronu klāt. Mm-hmm. Un, protams, tunces un vēl arī rīsi vārās kā tāds pamat garšvielu. Tā, Gati. Iesākumā es tev gribēju jautāt, kā tu vispār nokļuvi futbolā? Kā tas viss sākās tev? Nu, futbola bija tā, ka es pats esmu nācis no Valmieras, Valmierietis, un tur jau laukos cilvēki, man liekas, vienmēr bijuši tādi aktīvāki uz skriešanu, uz lekšanu, uz visādiem sportiem. Un vienā dienā brālēns vienkārši aizvilka līdzi uz treniņu, viņš jau trenējās, un tā aizgājums sāka trenēties. Pirms tam nedaudz palasīju par tevi, tad esmu noskaidrojis, ka trīs gadus spēlēja Latvijas izlasē. Kā tu paceries šo laiku, tu pārstāvēji savu valsti? Nu, ar izlasi bija tā, ka es tur biju pietuvināts, bet tāds nejūtos tāds pamats sastāv spēlētājs izlasē. Tur vienmēr bija uz sliekšņu, tad es tur tiku, tad netiku, tad kādam ir trauma, tad man paņēma. Un tu, protams, ka tās ir labas atmiņas, jo izlasi tas ir pats augstākais, kas var būt futbolā. Tev vienalga, kuras valsts izlasē tu spēlē. Tas bija labs laiks, un patīkam bija vienmēr aizstāvēt valsts godu. Pastāst man lūdzu cilvēkam, kurš nesporto, vai jums sportistiem ir kāds futbolistiem speciāls uzturs, ko jūs lietojat pirms spēlēm vai sezonas laikā? Nu, pirms spēlēm es jau kā arī teicu pirms tam, kad, man liekas, nav ieteicams kaut ko eksperimentēt un mēģināt jaunu, lai organisms jau zina, kas ir ēsts. Tas ir tas parastās standarta lietas, tas ir makaroni, diezgan daudz un kaut kāda gaļa. Es minēšu vistu. Jā, vistu. Parasti visi izvēlās, jā, vistu. Futbolisti ir pa lielām to pašu, ko, piemēram, basketbolisti? Es domāju, ka jā, ļoti līdzīgi tur ir. Tunču salātiem viena no svarīgākām sastāvdaļām ir ola. Vai to pašam garšu olas? Jā. Futbolisti ēd olas? Es domāju, ka jā, visi ēd olas. Tu pieminēji, ka tu eji kaut kurā bērniem ēst, jā? Tad, cik saprot, tev ir divi puikas, jā? Jā. Cik vec viņi ir? 4 un 6 gadi. Vai arī tu viņus uz futbolu sūtīs? Nu, viņi jau jā, tur viņam laikam baigā izvēle nebija, un tā kā viņi arī ļoti aktīvi ir un skrien un lec, un tā kā bija kaut kas jādara un aizsūtījām arī uz futbolu. Kā viņam patīk? Kā tev liekas būt grūs nākamajā futbolista? Nezinu, tu vēl pārāk. Katrā ziņā tas nav mans pašmērķis, viņi sūtot uz futbolu, lai viņi būtu futbolists. Galvenais, ka viņam ir fiziskās aktivitātes. Bet gribētos jau droši, ne? Nav tā vispār. Nav tā vienalga. Nē, nu kā būs, tā būs. Katrā ziņā es viņam neko nespiedīšu, lai tā paši darbojās. Tunču salātiņam liksim arī to čili piparu klāt, ne? Mēģināsim. Daušu to sagriezt. Kurš jūsu ģimenei ir galvenais pavārs? Tas esi tu? Vai... Reiz taisīšana ir tā, ka mēs paši kaut ko mēģinām brīvdienās uztaisīt. Ja nav kaut kādas spēles vai izbraukuma, tad brokastis mēs mēģinām uztaisīt paši. Un tad ir tā, ka es sāku kaut ko taisīt, man ir divi palīgi kā minimums. Tur ir mazie priekšautiņi mugurā, un tad cepam pankūkas, olas, ko vien grib. Vai tu kaut ko arī paralēli futbolam dari? Jā, nu paralēli es esmu sācis jau vairākus gadus arī trenēju. Trenēju bērns futbolā. Un kādā vecumā viņi ir? Kurš tu trenē? 10-gadīgs bērns. Neko darbojamies arī tajā jomā. Nu, skaidrs ir viens, ka visu mūžu jau futbolu nevar spēlēt. Un tās zināšanas un prasmes, kas ir iegūts pašam, ir mēģināšu nodot tālāk. Un kā pagaidām sanāk? Kā padodas tie treniņi? Tas sākums bija tāds pagrūtāks, tomēr jauna. Jauns amplua. Jauns amplua, un it kā tu to futbolu zini, bet trenēšana pavisam kaut kas savādāks. Bet nu, tas nebija, man liekas, jau esi iegājis slīdēs un jau uzlabojās. Tad tev patīk tā padarīšana, jā? Jā, protams. Ko taviem tunču salātiņam nobeigumam tuvojamies finišam? Jā. Es domāju, tu pieliec rīsiņas kvārt. Es paņemšu tuncīti, pielikšu. Varbūt nobeigumā. Ko tu varētu ieteikt kaut kādiem jauniešiem vai bērniem, kas
gribu uzsākt trenēties futbolā. Ko tu viņam novēli, ko viņam sākt? Kā viņam rīkoties? Nu, jāiet, jāpiesakās uz treniņiem un jāskaidot. Futbols tā ir fantastiska spēle, vispopulārākā pasaulē, manā skatījumā arī vislabākā. Un skaidrs, ka ne visi izaugs pa futbolistiem, bet pa labiem cilvēkiem tas uztaisīs. Futbols tā ir komandas spēle. Un tas arī audzina raksturu un daudzas lietas iemācās. Arī tad... dzīvē, kas ir noderīgs. Tas varbūt pēc tam tās īpašības, ne, gan dzīvē noderīgi, gan arī skolā disciplinē. Tieši tā, visur tas palīdz. Un ko pašā noslēgumā, laikam? Piespiedīs citronī svaigumiņā. Jā, tas ir bišķi palīdzējuši. Cieta tāpies. Labi, tad šos mēs sauksim par Gata Kalniņa īpašiem futbolsalātiem. Vēl tagad mēs viņus nesīsim ārā cilvēkiem, pilnīgi nepazīstamiem uz ielas nogaršot. Un viņi vērtēs tavus salātus 5 baļu skalā. Un pēc tam sezonas beigās mēs uzzināsim, kurš no Latvijas sportistiem, sportveidu pārstāvjiem vislabāk man gatavot. Nu jā, cerams, ka tie būs šie salāti. Labi, liels paldies, Gati! Vam nada būt просто попробовать салат, сказать, ли понравилось или нет, и оценить, и все. Это будет одна минута. Ну, давайте попробуем. Давайте. Что вы не капаете только? Варит весь опять. Нормальный салатик, да? Да-да-да. А с рыбой? Да. Рыбу не ем. Ладно. А вот это надо сказать об этом. Я ем, да? Салат отличный. Даже рыба понравилась, хоть рыбу не ем. Отлично. Супер. Даже опять вакардень с пузденом. Не знаю, окей. Не знаю, ну салат, нормальный салат, как бы. Салат, салат. Я бы сделала чуть-чуть острее только. А так вискар тебе. А знаешь, брат, ты гуртис, ну как зил стрир? Подхожу, потому что я сыроед. Я категорически против салатов таких. Да? Да. Я ем только фрукты и сырые овощи. 5 баль скала. Кайф новый это еще салат. Ну, 4 бус. 4. 4,5. Да, 9 арпорсива. Ну, 9. 3 с плюсом. А если была курица, 5.